tiešām mēs to varētu izdomāt. Divus bērnus katru nedēļu varam jums. Atsūtīt, lai pazīmē cilvēku. Portrets uz vienas. Jā, mēs taču to, ko cilvēki darīt. Nu, mēs varam to, nezinu, kādu konceptu kā sēriju. Jūs vienīgajā, protams, tur tad ir tāls, tur ir tie viesi, un mēs veicinām bijušā deputā sarnāmies, bet uz tādā regulārajā. Jā, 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 jā